5, 4, 3, 2, 1, starts. 70, kreisais 1, tramplīna plus, 250, galā, labais 3,5. Kreisais 5 uz šauru. 200. No labās kreisais 1,5 tramplīnā. Minus. 40. Labais 4. Vēl 40. No labās kreisais 2 aiz. Uz labu 0. 80. Labais 2. 10. Labais 3. 10. Kreisais 3. Lēns. 70. No labās kreisā 0 iekšā lējā. 50. Kreisais 4 griez tupikā. 60. Tramplīns vidus plus plus. 200. Laba 0 tramplīns vidus plus met. Caur lēju. 100. Augšāk. Kreisā 0 tramplīnā met. 200. Kreisais 4. Laba 0. 100. Rotaris 2 no labas. 3. Tramplīns vidus plus plus. 60. Labais 2 tramplīnā par ceļu met. 300. Redzi, kreisa 0 īsa. Uz labais 2. Uzreiz. 400. Redzi, galā kreisais 4 atceries. 300. Laba 0, 1 plats. 140. Labais 4, 5 bīstams. Atceries. 200. Redzi, no kreisais laba 0. 40. Tramplīns 10. Labais 2. 100. Kreisais 3,5. 400. No labās kreisais 1. Ticēt. 300. Labais 5 tupikā. Tā 300. Labais 5 tupikā. 70. No labās kreisais 3,5. 120. Kreisais 4. 20. Labā 0 īsa. Uz kreisais 1 turi ticēt. 200. Labā 0. Vēl 100. Kreisa 0. Redzi 300. Nozīmes 100. No labās kreisais 1,5 bremzē. 40. Kreisais 4 tupikā. 4. Par tramplīnu plus plus 100. Kreisais 2 garaks ciet. Uz labās 3 ātrs. 200. No labās kreisais 2, uz labu 0, 40, un labais 2, 3, 100, laba 0, 40, kreisais 1,5 garāks, uz labu 0,
60. Laba nulle, tramplīns pa labu, plus 30, kreisais 2. Uz labais 3 ātrs. Un tramplīns vidus plus, plus 30, kreisais 1 lejā, 150. No labās kreisais pusotra, 200. Laba nulle, 20, labais 4, pozitīvs ātrs. Četardesmit, kreisais viens garāks, vēl 40, laba nulle, 100, redzi, kreisais viens, 50, labais viens, 130, labais 2, garāks. Uz kreisais 3, 40, labais 1 garāks, 30, kreisais 4 ātrs. Labais 1 garšmā svaļā, un labais 3 ar pusi. Ātrs atceries bīstams. Uz kreisa 0. Un tramplīns vidus plus, plus 130, lejā, no labās kreisais 1, 200, kreisā 0, ticiet iekšā, 40, laba 0, īsa, uz kreisā 0, 40, labais 3, garš, griežas ciet, izēja 4. Uz kreisais 4. 100, no kreisais labais pusotra, 200, tramplīns vidus plus 100, kreisais 3 ar pus garš, īzē vaļa, 100, laba 0 un tramplīns pa labo plus, plus 50, kreisā 0, vēl 40, pa labo plus plus, jā. Tālāk. 50, kreisa 0, vēl 40, labā 0, 100. Stop! Kreisa 0, 100. Bļā, nu dīrsā, dīrsā.